Sagaidot ugundzēsēju un glābēju profesionālos svētkus, Grobiņā jau 6. gadu tiek rīkotas ugundzēsības sporta sacensības, kas ar katru reizi pulcē aizvien lielāku dalībnieku skaitu, kā jauniešus, tā pieaugušos. Uz vidu skatīt! Polkuža kungs, Kurzemes reģiona brigādes amatpersonas un 6. Grobiņas novada sporta svētku dalībnieki svinīgajam pasākumam un sporta svētkiem svinīgā ierinda nostādīt. Kurzemes reģiona brigādes komandieris Pulkvedis Beļakovs. Sveicināti ugundzēsēji! Sveicināti! Un patiešām ir liels gods un prieks par to, ka es redzu tik apgarotus cilvēkus, kas atbalsta mūsu profesiju un kas ir mūsu profesijas entuziasti. Es runāju ne tikai par brīvprātīgiem ugundzēsējiem, kur reāli palīdz mums ikdienā un brauc uz notikumiem, bet runāju arī par šo jauno paudzi, kura tiek audzināta tādējādi, ka visticamāk, ka nākotnē viņi izaugot kļūst par ugundzēsējiem glābējiem. Atklājot sacensības, paši labākie Kurzemes reģiona valsts ugundzēsības un glābšanas dienesta darbinieki saņem atzinības un goda rakstus. Sagaidot profesionālos svētkus, netiek aizmirst arī brīvprātīgie ugundzēsēji. Par ilgadīgu un pašaizliedzīgu darbu apbalvojums saņem 3 Grobiņas vīri, kuru darba stāžs 20 un vairāk gadu garumā. Gads kalpot Latvijā. Cik gadus jau esi jau brīvprātīgais ugundzēsējs? Nu, kaut kādiem 80 gadiem. Pagājušā gadsimta 80. Gadu. Bet kā tas aizsākās? Jau jāsaka, nemaz nezinu. Dzēgi skrēja un tā iegājās. Pārnāca no padomju armijas un tad puikas uzaicināja sportā tieši ugundzēsības sportā. Un tas iesāka ugundzēsības sportā un arī pēc tam jau arī ikdienā. Šodien arī droši vien sportosi? Pacojas, nē, pirmais gads, kad pacojas, nē. Ap divi dēli. Viss trīs dēli, mazais arī pareizi. Viss trīs dēli piedalīsies šodien. Nu, praktiski jau laikam būs 20 gadus. Sākās viss ar ugundzēsības sportu, kad bija jauns, skrējām. Nu, tad lēnām tas tā arī viss aizgāja. Tad, nu, tad tā. Teiksim. Iepatikās, jā? Ja? Nu, vai iepatikās, vai nē, arī līdzgaitnieki pavilkus to, nu, ka tā ir, kad jādarbojās ir. Vajag, un tad iesākās pa drusciņam, un tā arī aizgāja viss tā lieta. Cik bieži iznāk skriet reāli dzēst ugunsgrēkus šeit, Grobiņas? Nu, vidējais divi, trīs. Nu, pavasaros uz kulu, protams, biežāk, bet tā ir divi, trīs. Braucat arī palīgā citiem? Protams, protams. Tie ir tie cilvēki, kas mums palīdz grūtās situācijās, kad mūsu resursi ir nepietiekami. Un vietām pat sanāk tā, ka mūsu dislokācijas vietas ir attālāk, un tad viņi ir pirmie reaģētāji, kur ierodās notikuma vietā un mazina šīs notikuma sekas. Brīvprātīgo ugundzēsēju kustība savulaik Latvijā bijusi ļoti aktīva. Tā bijusi ģimeņu un paaudžu tradīcija, kas daudzviet šobrīd diemžēl zudusi. Pārsvarā tā balstās gan uz pašu cilvēku entuziasmu, gan vietējās pašvaldības izpratni un finansiālu atbalstu. Katrā ciemā tā, ka ir šī te brīvprātīgā kustība un skolās, un tāpēc ir tas turpinājums, ka tā tāda goda lieta ir. Saprotam un goda lieta. Un jūs taču iedomājaties arī, kā dāmas lepojas ar tiem saviem večiem, kas tomēr nu, kādam citam līdz. Nu, tā ir tāda nu, civilās dzīves varonība, tas ugundzēsēju darbs. Vienmēr tas ir bijis saprotoši un atbalstoši. Un ir jau tas teiciens, ka suns jābaro ir tikmēr, kamēr vilks vēl nav aitās. Un tas mums vienmēr ir izdevies. Ugundzēsēju sporta sacensībās kopumā piedalās 23 bērnu, jauniešu, sieviešu un vīriešu komandas gan no Kurzemes, gan Zemgales. Viņi savu meistarību demonstrē divās disciplīnās – ugunsdrošības stafetē un izvēršanos kaujai no auto cisternas. Pirmo reizi šāda veida sacensībās piedalās Durbes vidusskolas divas komandas. Kā tu šodien ir veicies?
Ko vērtē? Sākumā stafeta bija tāda bišķi grūtāka priekš mums, manuprāt, bet šitā reize bija labi. Šis bija pirmais piegājiens. Otrais. Otrais ir jau katreiz labāk. Trešo būtu vēl labāk, vai ne? Nu, varētu būt. Kas ir likās šodien visgrūtākais sacensībās? Man personīgi likās šitās liešanas un tie aplīši pieliešanas. Es nezinu, man tas likās šausmīgi grūti, jo tas bija smagi. Pirkš manī mēs esam maziņi, man tas ir diezgan grūti. Tās trūbas vilkt un jā. Tāpēc arī tur nokritīju. Jā, tieši tā. Ugunsdzēsējs tā nedrīkst darīt laikam. Es zinu, es nebūšu ugunsdzēsējs. Kā tev, kas tev šī nevis grūtāk? It kā nekas tāds nebija tik grūts, bet nesanāca uguni nodzēst tā baigā ātri. Treniņā sanāca ļoti labi, bet šeit visai. Nu, es šoreiz pirmo reizi mēģināju arī šo otro posmu, tādēļ šis bija arī grūtākais, jo es ātri iemācījos un tā arī sanāca, kā sanāca, bet bija labi. Grūtākā lieta īstā nebija, bet visgrūtākais bija tas, ka nebija treniņš mums pietiekoši. Vienreiz patrenējāmies un par maz bija laikam. Man patīk izaicinājumi un šis ir viens no jaunākajiem izaicinājumiem manā mūžā. Nejauši runājot ar kapsēdes un grobiņas kolēģiem sporta skolotājām, uzzinājām, ka maijā notiek sacensības, ka viņas sauc komandas. Un mēs teicām, ar Nīcas komandas pārstāvi arī teicām, ka mēs arī gribam. Tā izvēršanās no cisternas bija ļoti laba abām komandām, jo abas komandas šķir tikai viena sekunde. Uguns drošības pieciniekam bija minūte 22 un avārijas brigādēja minūte 21. Tātad abas komandas šķir tikai viena sekunde. Tā kā es domāju, ka ļoti labi, bet estafetē tur bija nianses, kas nepaveicās. Tas nozīmē, ka nākamgad droši ir labāk veiksies. Jā, jo Durbas novada doma ir ieinteresēta un grasās izbūvēt Durbas stadionā arī ugunsdzēsēs šķēršļu joslu, lai var komandas trenēties saulaidzīgi. Tā kā aug ugunsdzēsējiem jaunā mājiņa? Es ceru, ka tā būs, ka no viena mēģinājuma mums izdosies to lietu iekustināt arī Durbē. Vistālāko ceļu mērojušas komandas no Tērvetes. Stafetē gāja, teiksim, labi, bet tie izvēršanās no mašīnas radās problēma, kad durvis ieķērās, nevarēja laicīgi attaisīt, pēc pazaudējām pāris sekundes. Ir bijuši labāki rezultāti? Nu, šādi tipi sacensībās pirmo reizi esam. Sacensībās uzrādījām labāku rezultātu nekā treniņu laikā. Sanāca tikai viens treniņš kopā. Un, nu, tas bija viens treniņš, tikai vienreiz izskrējām un tā. Nu, praktiski neesam sastrādājušies vēl. Nu. Jūs šodien tāda sastrādāšanās te notiek, tā kā jābūt ugunsdzēsējiem. Bet kurš no jums vēlas kļūt par ugunsdzēsēju? Ir kāds no jums arī? Es nākamgad iespējams būšu brīvprātīgu ugunsdzēsējušs. Kāpēc tā? 18 gadu pilngadība. Tad varēšu oficiāli iestāties. Tev kāds ģimenē jau ir ugunsdzēsējs? Jā, tēvs. Tēvs ar brāli. Brīvprātīgajos ugunsdzēsējos. Spraigās cīņās par sekundēm, kas uguns nelaimē ir izšķirīgas 10 jauniešu komandu konkurencē, otro gadu pēc kārtas ceļojošo kausu iegūst Grobiņas ģimnāzijas komanda Spartieši. Vieglāk ir kausu nopelnīt pirmoreiz, bet noturēt ir grūti. Jūs esat divkāršējie sacensību čempioni. Jā. Kā jums tas tā? Nu, cītīgs darbs un pašaizliedzība treniņos, un tad jau viss notiek. Viņiem entuziasms, viņiem tas ļoti patīk, un viņi labprāt ar to nodarbojās, un pat ugunsdzēsēji treneri paši priecājās, ka nav jātina šļūtenis, ka viņi labprāt paši tina, un vēl, un tā redz, kur ir rezultāts. Kā tu tā esi izdomājis, ka gribi kļūt ugunsdzēsēji? Sākās ar šitām sacensībām, jau trešo gadu, jau pirmā vieta ir man. Vien gadu ar citu skolu, vien gadu bija.
arī atsācījies. Un skaties, kā notiek tas darbība reālā ugunsdzēsējs. Jā, es biju sajana dienās izkaut kur, jā. Šogad no mūsu skolas piedalās trīs komandas. 30, esam pagājušā gada uzvarētāji, un šobrīd, man liekas, arī tas bija tāds motivācija pārējiem skolēniem arī iesaistīties un darīt. Un otra lieta, man liekas, Grobiņā ir ļoti labi attīstīta šī te brīvprātīgā ugunsdzēsēju kustība. Un līdz ar to jauniešiem arī ir kam sekot līdz. Un šis apmācības process, kas ilga gandrīz 2 mēnešu garumā, man liekas, ļoti saliedē jauniešus un jau pieaugušos cilvēkus un virza uz šo te brīvprātīgā ugunsdzēsēju kustību. Kā jums notika tā apmācība? Katru nedēļu vienu dienu bija katrai komandai bija stunda laika, kad viņi nāca šeit ar īstajiem ugunsdzēsējiem sadarbībā. Mūsu brīvprātīgie liepājnieki, viņi šeit mācījās pilnīgi. Viss notika tā ļoti, ļoti sistemātiski un kontrolēti un pa posmiem, man liekas, ar milzīgu atbildību arī pieaugušie cilvēki piegājušiem jautājumam. Ugunsdzēsības sacensībās savu veiklību un prasmi demonstrē arī 4 sieviešu komandas no Bārtas, Grobiņas, Gaviezes un Tērvetes. Noteikumi visiem vieni – jātiek galā gan ar šķēršļiem, gan smagajām ūdens šļūtenēm, lai pēc iespējas ātrāk un precīzāk pielietu mērķus. Un jāteic, ka dāmas to paveic godam. Uz viņām var paļauties, jo pratīs savaldīt uguns liesmas atzīst ugunsdzēsēji. Ir beidzot! Un tad jau savu meistarību rāda pieredzējušie ugunsvīri no Grobiņas, Gaviezes, Bārtas, Tērvetes un Jaunpils. Īsti veči nopietnām sejām cīnās par katru sekundi. Šis vairāk tā kā tāds patīkams pasākums, kur viss savācās vienā mazā vietņā un pa lielām tikai priekš prieku paskrienam, bet, nu, protams, te mēs vīri starpā tur višķītā spriedzīt to vēl ir, tā jau nav, ka tikai for fun. Bet, nu, kā tu šodien veicās? Nu, gan neveiksmes, gan veicās, viss kaut kādīgi. Bet laiks ir labs, vai ne? Laiks ir ļoti labs mums, jā. Minūte 0-4, jā? Jā. Es tā kā varētu jau vilt uz pirmo vietu laiku, vai vēl? Nu, es domāju, ka šeit varētu paņemt pirmo vietu, jā, šajās tieši izvēršanās. Jā. Kā veicās stafetē? Nu, šoreiz nepaveicās. Laiks mums bija ļoti labs, es teikšu tā, bet plus 10 soda sekundes, un tāpēc trešie tur esam pagaidām. Biedrībai mēs pirmdien svinam 5 gadi tikai,
bet mašīnas jau ir no padomu laikiem un tie vīri ir visu laiku tam mašīnam ar braukuši. Tikai biedrība ir dibināta svaigāk. Kā tad tā izdomāt, ka jādibina biedrība? Jā, Pils. Jo tas laikmetīgi prasa, jo tad ir finansējumi, kaut kāds projekts ar uzrakstīt. Ja nav tā biedrība, nu ko tad? Bet jūs bija vispār brīvprātīgi ugunsdzēsēji Jaunpilī? Kā oficiāls formējums, ne, bet vīri paši azartiski un visu darīja. Bija. Mašīnas vienmēr ir bijušas gaitā. Un vienmēr tik biežas gatavībā? Jā. Cik bieži sanāk dzēst ugunsgrēku? Paldies Dievam, ar vien mazāk. Pagājušajā gadā laikam savā novadā mēs vienu dzēsām. Aizpagājušajā gadā bija vēl trīs jādzēš. Nu, tagad šogad vēl neesam. Nu, šis bija tas bija tas mērķis jādzēš. Jā, jā šis mērķis. Labi, uzskat, ka labi. Kā allaša pasākuma, pats interesantākais notikums – bērnu komandu sacensības. Šoreiz tās ir trīs – no Grobiņas, Gaviezes un Tērvetes. Apņēmīgi un drosmīgi mazie ugunsvīriņi cīnās gluži tāpat kā pieaugušiem. Aha, labi. Skrien. Gaviezes komandu trenējas pieredzējušais brīvprātīgais ugundzēsējs Kārlis Šukulējs. Ieguldītais darbs un laiks nav bijis veltīgs, jo mazie gaviesnieki izcīna godalgoto pirmo vietu. Pagamies laiks, es domāju, ka viņš vairāk pārdzīvo šobrīd gaviezes. Droši arī tur piepalīdz atvērt, jo tiešām šeit ir. Augumiņš par mazi, lai varētu tikt augšā. Skrējiens milzīgs. Jā, un mazām nav tik viegli. Jā, zāles slidīgas tas slidināta, bet nekās. Ko darīt? Nu, ko vērojam, skatāmies. Viens ir, otram piepalīdzām. Piepalīdzam! Ir! Vīru konkurencē šoreiz ātrāk izrādījusies Tērvetes komanda. Konkurnieki zaļi! Savukārt sieviešu konkurencē uzvara ugunīgajiem saķiem no Grobiņas. Sacensību dalībnieki paliek profesionālāki, komandas paliek vairāk, un līdz ar to tā tiesāšana paliek arvien grūtāk. Es skatos šodien ļoti profesionāli, tā pirmo acu skatienu Grobiņas komanda, ja, stafetē viņi parādīja, nu tiešām profesionāli. Es domāju, ka Latvijas ugunsdzēsības, tiesim, valsts glābšanas dienesta sporta federācija redzot šādus mēģinājumus viennozīmīgi aizdomātos, ka šeit tiešām ir augsts līmenis. To var apgalvot viennozīmīgi, ka šādi, tiesim, tieši ugunsdzēsības sports, ja, tieši kas propagandē veselīgu dzīvesveidu un ugunsdzēsējus kā tādus, ja, ir vienīgais Latvijā, kur šādā mērogā notiek.